Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīja svētais Lūka 8. Nodaļā. Tad kādu dienu Jēzus un viņa mācekļi sēdās laivā, un viņš tiem sacīja: Celsimies uz ezera otru krastu. Un viņi cēlās pāri. Tiem braucot viņš iemiga, un ezerā sacēlās liela vētra, viļņi gāzās laivā, un viņi bija briesmās. Tie piegāja viņam klāt un modināja viņu: Mācītāji, mācītāji, mēs ejam bojā. Piecēlies viņš apsauca vēju un bangojošos ūdeņus, un tie norima, un iestājās klusums. Viņš tiem sacīja: Kur ir jūsu ticība? Pārbijušies tie brīnījās, un cits citam jautāja: Kas viņš tāds ir, ka pavēl pat vējiem un ūdeņiem, un tie viņam paklausa? Tā kunga evaņģēlijs. Lūksim. Mūžīgais un trīsvienīgais Dievs, mēs tevi lūdzam, nāc un dod mums gudrību, dod mums atvērtu sirdi un prātu, ka pārdomājot Tavu svēto vārdu, tas krīt mūsu sirdīs gluži kā sēkla un īstajā brīdī uzaug un dod labus augļus. Mēs lūdzam, kungs, nāc un iededz mūsos savas mīlestības uguni, jo mēs ticam, ka Tavi svētie vārdi ir mūžīga patiesība. Āmen. Mācekļi vētrā un vētra mācekļos. Šīs ir divas patiesības, par ko runā tikko dzirdētais notikums no Lūkas evaņģēlija. Proti pasauli ap mums tik bieži ietekmē arī pasauli mūsos. Un mēs varam droši teikt, ka evaņģēlists Lūka mums šajā rītā izstāsta veselus divus vētras stāstus. Pirmais no tiem runā par radības spēku, bet otrais ļauj ielūkoties cilvēkā un tajā, kas notiek, kad ārēja vētra kļūst iedarbīga, kad tā sāk valdīt ne tikai pār kuģa stūri un burām, bet tā sāk valdīt pār pašu kuģotāju, prātiem un sirdīm. Lūk, divi vētras stāsti līdzās viens otram mums atklāja īstenību, ko nozīmē būt par Kristus mācekli. Varētu teikt, māceklība vētras stāstos tiek atklāta divpusēji. No vienas puses kristīga cilvēka dzīve nav atrauta no pasaules. Mēs katrs pazīstam agru celšanos un vēlu nomodu, tāpat mums nepieciešams skumos maizes, pajumt un apģērbs. Bet no otras puses šīs ārējās vajadzības nav pēdējā patiesība par cilvēku. Tāpēc kristīgās dzīves aicinājums ir neļaut vētrai ap mums kļūt par vētru mūsos. Ar to domājot, ka laicīgās pasaules svārstībām un ietekmēm nav jāpārnāk uz mūsu sirds pasauli. Jā, mums ir jādzīvo starp satricinājumiem, bet tie nedrīkst mūs kalpināt. Katrs pārbaudījums ir ticības rūdījums. Mēs esam aicināti pie katrām grūtībām nevis padoties, nevis uzvilkt padošanās karogu, bet stāvēt tām pretī, ja precīzāk stāvēt tām pāri. Un tāpēc pārbaudījumi ir ticības stājas vingrināšana, kad mācamies vētras plosītai pasaulē atbildēt ar ticības mieru mūsos. Un jāsaka to, ka tas nav vienkārši, to mēs redzam no dzirdētā notikuma par mācekļiem. Viņi pieredz, kā vētra no pasaules ielaužas cilvēkā.
un gluži kā trakojoši ūdeņi pārpludina viņus ar nemieru, šaubām un bailēm. Bet pamanīsim, viss sākas ar kādu Jēzus aicinājumu – sēsties laivā un doties uz otru krastu. Nekas īpašs mācekļiem, kuriem netrūkst vētru un jūras rūdījumu, viņi kā zvejnieki jūru saprot gluži kā zemnieks labības lauku. Un zīmīgi, ka tieši laivās un zvejā Jēzus parādās mācekļiem arī vēlāk. Tie mulsuma pilni par sava kunga augšām celšanos no ticības darba atgriežas pie roku darba, pie zvejas. Jāņa evaņģēlijā mēs lasām, ka Sīmanis Pēteris sacīja pārējiem, es eju zvejot. Tie viņam sacīja, mēs iesim ar tevi. Viņa aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Un lūk, šodienas vētras notikums arī sākas ar sakāpšanu laivās. Un pirmajā brīdī viss ir tik pazīstams. Tie paši tā pati laiva, tie paši airi, būras un tīkli, viss ir tepat. Un tomēr ceļā viss līdz šim pazīstamais pārvēršas līdz nepazīšanai. Ezerā sacēlās liela vētra, viļņi gāzās laivā un viņi bija briesmās. Šī vētra ir savādāka. Kā lasījām, viļņi gāzās laivā. Un pamanīsim, ka viļņi gāžās laivā tad, kad laiva kļūst nevaldāma. Ne mācekļu prasmes, ne pieredze te nevar stāties pretī. Mācekļi vairs nevalda pār vētru, bet tagad vētra valda pār viņiem. Un tik pierastā laiva, kas vienmēr bijusi uzticama un droša, kas lauzusi trakojošas ūdeņus, tagad pati draud salūst. Varētu teikt, pasaule ir kļuvusi nevadāma. Gluži kā šodien. Mācekļi redz, ka augstie viļņi gluži kā nevaldāmas rokas viņus mētā līdz spēku izsīkumam. Un interesanti, ka Mateja evaņģēlijā šajā notikumā vētras vietā ir lietots vārds seismos, kas mums pazīstams kā satricinājums, jeb tiek attiecināts runājot par zemestrīci. Tātad mācekļi piedzīvo pasaules satricinājumu un nevaldāmu sakustēšanos vispārākajā pakāpē, tik ļoti, ka viņu dzīvība nu ir briesmās. Un šo vētras spēku atklāja arī pirms brīža altāra lasījumā dzirdētie psalmu vārdi no vecās derības, kas ir tik līdzīgi notikumam ar mācekļiem. Sacēlās viesulis un saslēja jūras viļņus. Vienus uznesa debesīs, otrus nonesa dziļumos, trešo sirdis izbīlīja kusa, tie klupa un meimuroja, kā apdzērušies, visa to prasme bija pagalam. Nu, lūk, mācekļi arī šeit piedzīvo cilvēcīga padoma un spēka vistālāko punktu. Tas ir pirmais stāsts – mācekļi vētrā. Brīdis, kad pasaule ar savu spēku aizved mūs līdz pilnīgai sakāvei. Vētra parāda, ka mēs reizēm sevi vērtējam par augstu, domājot, ka ārējo lietu kārtība ir jautājums tikai par mūsu prasmēm, pieredzi un dzīves sapratni. Bet pamanīsim, ka Ēdenē dotais uzdevums cilvēkam par zemes pakļaušanu nenozīmē Dieva radībai stāvēt klāt ar pātagu un izrīkoties pēc sava prāta, nu sacīsim no spēka pozīcijām. Drīzāk šie pirmās Mozus grāmatas vārdi un pavēle pakļaut zemi un valdīt par zivīm jūrā un putniem debesīs, tie ir vārdi, kura nozīme pēc grēkā krišanas mums ir jāmācās iepazīt no jauna.
Vakar atzīmējām reformācijas jeb ticības atjaunošanas svētkus. Un tāpēc šajā rītā vēlos pieminēt Mārtiņa Lutera pirmās Mozus grāmatas komentāru, kur par manis pieminēto viņš raksta: Cilvēks būdams vēl kails bez ieročiem un mūriem, jā, pat bez apģērba, tikai ar savu kailo miesu, valda pār visiem putniem, dzīvniekiem un zivīm. Tomēr šo Dieva tēla daļu esam zaudējuši tā, ka pat savās domās nespējam saprast pilnīgo prieku, ko Ādams izjuta, uzlūkojot visu dzīvo radību. Nu, lūk, Dievs savu pavēli mums ir atklājis, bet gudrība to piepildīt, to mēs esam zaudējuši līdz rēdeni. Un mācekļi jūrā ir dzīvākā liecība šai Dieva pavēlei, kuru cilvēks neprot un viņam to nesanāk piepildīt līdz galam. Jo vārdus pakļaut un valdīt, nu to, ko mācekļi vēlas paveikt ar jūru, pakļaut un valdīt, mācekļi šeit izdzīvo kā nebeidzamu cīņu. Viņi smeļ no savas zvejnieku pieredzes, no kuģošanas likumiem, no jūras patiesībām, bet izrādās, ka šoreiz viņiem nekas cits neatliek, kā smelt bangojošu ūdeni no grimstošas laivas. Psalma vārdiem sakot, visa prasme bija pa galam. Tas nozīmē, ka šis stāsts mācekļi vētrā mums liek domāt par cilvēkam iespējamo un vienlaikus par cilvēkam neiespējamo. Šodienas pasaulē nav jāmāca vārdi pakļaut un valdīt. Jāsaka, mēs pārsteidzoši labi šos vārdus pieņemam kā daļu no mūsu dzīves aicinājuma. Vēsturiski nerimstošie kari un cilvēka roku postaži ir apliecinājums tam, ka zemes pakļaušana un valdīšana daudzos gadījumos ir kļuvusi gandrīz par pirmo bausli. Bet esam aizmirsuši, ka Ādams šo Dieva sacīto pieņēma un piepildīja, kā Luters saka, ar savu kailo miesu, bez ieročiem, bez mūriem. Šodienas valodā sakot, pakļaut un valdīt nozīmē dzīvot atklātu dzīvi, bez slēptiem nodomiem, bez vēlmes paverdzināt, noliekot malā nerimstošās pretenzijas un mūsu augstprātīgos ieskatus. Ādama kailā miesa apliecina, ka viņam nekas nav slēpjams, un Dieva sacīto viņš pieņem kā līdzdaļu paša Dieva darbam šajā pasaulē. Ar to pasakot, ka valdīšana nozīmē saprast lietu garīgo kārtību, kas nenotiek pēc mūsu, bet pēc Dieva prāta. Bet tikmēr mācekļi joprojām grib pakļaut ar spēku trakojošo vētru. Viņi nespēja pieņemt, ka cilvēka spēkam ir robežas un viņi izmisīgi cīnās ar viļņiem. Varētu teikt, mācekļi ar spēku mēģina ieviest savu kārtību radīšanas nodomā. Un te vēl Luters turpina, atklājot cilvēka varu pār radību, kā, jāsaka, pazaudētu īstenību, kā šķietamību, kurai ticam mēs paši un reizēm tikai mēs paši. Jo tie ir mūsu spēki, kuri mums reizēm šķiet lieli, bet daudzos gadījumos izrādās, ka tie ir pavisam mazi. Un lūk, viņš saka, bet viss, ko mēs spējam paveikt šajā dzīvē, būdami tādi, kādi esam palikuši pēc grēkā krišanas, nāk nevis no varas pār visu radību, kura bija dota Ādamam, bet tikai no mūsu prasmēm un uzcītības. Lūk, tas nozīmē, ka mācekļi ir palikuši vieni paši ar sevi. Viņu cīņa nav nekas vairāk kā vēlme savaldīt pretinieku, kas kā trakojoša vētra ir nostājies viņiem ceļā. Un šeit noslēdzas pirmais stāsts – mācekļi
vētrā. Un pamanīsim, ka vētra neļauj cilvēkam pārkāpt radīšanas kārtību, sakot pakļaut un valdīt, nozīmē saprast un pieņemt, nevis ar to cīnīties. Bet ja izvēlamies cīnīties, tad Ādama kailumu un patiesumu Dieva priekšā esam samainījuši pret pasaulīgām bruņām un, kā Luters saka, pret akmens mūriem. Un šeit sākas otrais stāsts – vētra mācekļos. Mēs lasām, tie piegāja Jēzum klāt un modināja viņu. Mācītāji, mācītāji, mēs ejam bojā. Lūk, brīdī, kad mācekļi pieredz padoma un savu spēku izsīkumu, vētra no jūras pārceļās pašos mācekļos. Tas ir kā lūzuma brīdis. Tas ir, kā evaņģēlists Matejs raksta, cilvēka esības satricinājums vispārākajā pakāpē. Šajā brīdī mācekļu cīņa ar vētru no šīs pasaules laika un telpas pārceļas un kļūst par cīņas lauku viņos. Bet šajā stāstā mācekļu miesa nav gatava cīnīties. Miesa saprot, ka ir vāja un atver sevi vētrai, ar ko pirms brīža vēl tik sparīgi cīnījās. Un šo kopējo noskaņu un bojā ejas tuvumu viņi izsaka vārdos mācītāji, mācītāji, mēs ejam bojā. Lūk, šis ir brīdis, kad visu skati laivā tiek pievērsti kungam, kur šajā miesas dzīvības un nāves cīņā ar vētru ir vienkārši aizmidzis. Kungs guļ, kamēr vētra pārņem laivu un tad mācekļu sirdis. Mācekļi ir izbrīnīti. Viņi ir baiļu pārņemti, tūlīt laiva piesmelsies ar ūdeni, bet viņu skolotājs guļ. Laikam tādas vētras arī mēs esam piedzīvojuši savā dzīvē, kad dažādi strupceļi šķiet tie brīži, kad pat Dievs mūs nedzird. Mēs varam lūgt, mēs varam cerēt, bet sajūta, ka Dievs arī uz manu dzīvi raugās kaut kur guļot. Un tad no sākumā mēs cīnāmies paši ar dzīvi, ar attiecībām un problēmām, mēs cīnāmies līdz tiekam uzvarēti, līdz vētra mūsos nogremdē prieku, ticības deksmi un tuvāk mīlestību. Un laikam jau tā mēs bieži cenšamies izsmelt savu dzīves laivu. Bet tajā aizvien no jauna ienāk ūdens. Tajā ir pārāk daudz rūpes, pārāk daudz nesaprotamā, pārāk daudz tumsas un nastas. Tā ir tik pazīstama sajūta, kad visa varēšana un mācēšana saprasties ar pasauli vienā brīdī izsīkst, un mūs pārņem sajūta, ka mēs grimstam. Mēs tiekam ierauti kādā attiecība vai notikuma vētrā, kurā mums nākas piekāpties, un pieredze vai dzīves gudrība bieži vien mūs nespēj glābt. Arī tad mēs sajūtamies, ka mums draud briesmas. Līdzīgi kā mācekļu laivā sāk smelties ūdens, jo tā ir kļuvusi nevadāma. Tāpat arī mūsu dzīve, tā piesmeļas ar daudz ko lieku un nevajadzīgu, jo mūsu spēkos nevienmēr ir to vadīt tur, kur mēs to gribam. Vētra mūsos nozīmē, ka ir laiks lūkoties tālāk par sevi. Ir laiks atjaunot sevī radīšanas skaistumu, uzticot sevi Dievam. Mācītāji, mācītāji, mēs ejam bojā. Lūk, šajos vārdos mācekļi no jauna mācās atrast drošību Dievā. Viņi modina Jēzu, jo domā, ka guļot viņš palaidīs garām viņu pēdējos elpas vilcienus,
un viņu izmisušos palīgā saucienus. Mēs ejam bojā. Šie vārdi liecina, ka beigas patiešām ir pavisam tuvu. Viņi nejautā zīmes, viņi neprasa brīnumus, viņi pat nedod Jēzum trauku, lai viņš palīdzētu izsmelt ūdeni no laivas. Ir tikai vārdi viņu prāt, no kuriem nav atpakaļceļa. Mācītāji, mācītāji, mēs ejam bojā. Piecēlies viņš apsauca vēju un bangojošos ūdeņus, un tie norima, un iestājās klusums. Viņš tiem sacīja, kur ir jūsu ticība. Jā, vētra norimst kā uz ūdens, tā mācekļos. Viņu izmisīgie pūliņi piepildās Jēzus vārdos. Kā dziedam mūsu baznīcas himnā, Dievs neļaus savai laivai grimt, glābs savu vārdu sakot. Mācekļiem šī vētra ir beigusies. Bet mēs zinām, ka būs vēl citas, būs vēl daudzas citas. Bet šī varbūt ir tā, no kuras tik daudz ko var mācīties. Un pāri visam arī mums ir jāmācās vētras plosītai pasaulē, tik nemierīgajai dzīvei, atbildēt ar ticības mieru. Nevis izmisīgi cīnīties, bet pastāvēt. Nevis valdīt ar dūri, bet valdīt ar pieņemšanu un sapratni. Mums jāmācās dzirdēt no jauna Jēzus miera vārdi, jo viņš ir tas, kurš nomierina visu vētraino, arī mūsos. Viņš ir tas, kurš bija gatavs cīnīties. Viņš nežēloja savu miesu, sāpes panesot pie krusta. Kad viņu gūstīja, viņš neuzvilka padošanās karogu, bet par savu sauca asinīs mērktu šķidrautu. Kad viņu sita, viņš cilvēku naida vētrai pagrieza veselo sānu. Un nepavelti, tāpēc baznīca izsenis tiek attēlota un saprasta kā laiva, kuras sāni ir Jēzus sāni, ievainoti, bet neuzvarēti. Un tāpēc šajā laivā mums katram ir vieta. Mums katram ir apsolīta glābšana, jo mūsu grēku dēļ viņš panesa naida un nicinājuma vētru. Tā lauza viņa miesu, bet viņš to pārspēja. Viņš atdeva sevi, lai mēs dzīvotu. Lūk šādi divi stāsti vienā. Mācekļi vētrā un vētra mācekļos. Un pat šajā cilvēka jāsaka divpusībā un nepastāvībā. Dievs vēlas būt klātesošs ar saviem miera vārdiem, kas pasaulē un visam liek norimt. Un tāpēc mums ir jāmācās šo Jēzus mieru paturēt sevī, dzirdēt un ar to dzīvot. Jo viņa mierā ir apslēpts arī mūsu miera piepildījums. Āmen.